Ūdens nesējas lazdu laipa, tipsis, topsis un tēdis – anemone. Tā ir tikai maza daļiņa darbu, caur kuriem lasītājs gados uzreiz atpazīst literāti Ilzi Indrāni. Lai veicinātu arī skolēnu interesi par rakstnieces darbiem un mudinātu bērnos interesi par rakstniecību, Praulienas pamatskola sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību jau 6. Gadu organizē literārās jaunrades konkursus skolēniem. Ierosme ir no rakstnieces Ilzi Indrānas, jo šī ir viņas puse, šī ir viņas darba puse un arī dzīves vietas puse. Tā mēs arī šo konkursu veltījam viņai un arī, protams, visiem radošiem cilvēkiem, kas grib izpausties. Kā stāsta skolotāji, informācija par dažāda veida konkursiem bērniem tiek sniegta regulāri. Viņu paši izvēlē paliek, kurā no tiem piedalīties. Tas, ko mēs skolā viņiem dodam kā ziņu, ir varbūt tāds kā grūtiens, kā pamudinājums, bet bērni grib arī sevi apliecināt, es domāju, izpausties, būt radoši, oriģināli un, protams, arī novērtēti. Taču kā viens no motivatoriem dalībai tieši šinī konkursā tiek minēta pašas rakstnieces tieša līdzdalība. Līdz ar citiem žūrijas locekļiem viņa piedalās darbu vērtēšanā, visvairāk uzmanību pievēršo satura oriģinalitātei, mērķtiecīgumam, valodas bagātībai un savdabībai. Tā ir iespēja izpausties un parādīt sevi un ļaut, ka kāds īsts dzēnieks, kā arī šajā gadījumā Ilze Indrāna, lasa tavu darbu un pasaka, jā, to esi. Ļoti novērtēju, ka rakstniece šādā vecumā cenšas dara visu, lai izlasītu visus darbus. Pati vēl pagājušā gada viņa pierakstīja katram darbam komentāru. Jānis konkursā piedalās jau 3. Gadu. Līdzīgi kā citi dalībnieki, viņš pamanīs pozitīvas pārmaiņas arī savā personības izaugsmē. Tas palīdz mācīties droši vien kaut labāk uzrakstīt pārbaudes darbus. Arī valoda attīsta. Es atrisinu dažādas problēmas, es fantazēju attīstu savu domāšanu. Tas palīdz visā dzīves jomā, mākslā, mūzikā, visur. Es noteikti iesaku bērniem piedalīties jauniešiem, jo tas ir attīsta plašu domāšanu. Nevajag rutīnā tikai dzīvot, bet var pafantazēt un palidot mākoņos. Caur konkursu iepazīstot Indrānas daļradi, bērni gūst ierosmi saviem darbiem. Taču, kā uzsver organizatori, stingras klišejas netiek noteiktas, vien iedots pavadiens savas domas raisīšanai. Nolikumā nav īsti norāde, ka būtu jāizlasa Ilze Indrāne. Mēs rosinām lasītais sejas, kas ir ļoti skaistas basām kājām. Mēs rosinām varbūt izlasīt jauniešiem veltītos darbus anemoni vai izlasīt bērnu darbus. Bet pieaugušo darbiem vēl laiks viņiem ir. Mācību programmas ietvaros nevienmēr nonākam līdz arī Ilzes Indrānas daļradei. Tiek lasīta jaunākās paudzes autoru literatūra, un tad ten ir tā iespēja jauniešiem izpausties radoši. Izsludinot konkursu, ierosmē tiek piedāvātas vairākas tēmas, žanra izvēle atstājot pašu ziņā. Starp 57 iesūtītajiem darbiem atrodamas pasakas, stāsti, dzeja un fantāzijas lidojumi. Man patīk, ka viņi raksta, ir gatavi nesties tematikā un daudz veidot un rakstīt un... Tā kā, lai raksta, lai turpina, lai turpina. Iedvesmas pilnus vēlējumus Ilze Indrāne vēl tiek katram no bērniem, kas konkursa noslēguma otrajā daļā viesojās viņas laukumājās Praulienas pagasta lejas zīlēs. Neraugoties uz cienījamo vecumu, pēc rūpīgas konkursa darba izlasīšanas rakstniece pat citēja fragmentus no bērnu darbiem un dalījās savā priekā un optimismā. Viņiem par katru tēmatu ir 100 variāciju. Un tagad es viņiem varbūt pateikšu, tomēr arī savējo, vai nav labi man? Man arī ir labi, es vēl varu pateikt arī savējo, varbūt viņi to nav uzrakstījuši. Tā kā ceru, ka... Es varu teikt, ka skolotāja vēl ir savā vietā. Jaunrades darbu konkursam nākamgad 7, bet bijušajai Kusas pamatskolas direktorei, skolotājai, 3 zvaigžņu ordeņu kavalierei Ilzei Indrānei 90.